kopīgā jaunā doma, tā vērtiskā cīnas viņa, vērtiskā par to, kā mums būt tik tiešām īstiem latviešiem. Es viņu sev piekrīt runāt par tēmu, daži aspekti par baltu veselas kopšanu, klausoties iepriekšējos, un tad jau mēs vien visi esam, es jau sauc to par veselas kopšanu, cits to sauc par identitāti, cits to citā mārgā, bet tur pat jau vienā lauciņā mēs spēlējamies. Un varbūt tas sliktākais ir tas, ka latviešiem ir apsurīgi, ka trīs latvieši piecas partijas, un tad nevar izšķirties, kā nu tos matiņus saskaldīt. Pats galvenais jau būt atvērtiem, būt kopībā un kopā risināt šos jautājumus. Jo citādi ir kāda populistu vēlas likīt uz savu pusi, dievu uz savu pusi, vēl, teiksim, dažādu amatu meistaru uz savu pusi, bet to, ka tas viss ir jāsaliek kopā, un ir tieši par to domā. Tā kā būtu jādomā, kā tas var viss būtu harmonijā un kā jādomā. Ja padomājam par latviešu dzīvesīgas priekšstatiem, tad cilvēks sastāv no trim daļām. Tas ir augums, vēlis un dvēseli. Augums ir dvēseles sats mājoklis un tās ierodas, par ko tā iegūst savu saturu un sevi izkopu. Augums dzīvo šīs savu dzīvi, mūža galā mirst un izdzīvs. Augumam izrīstot dvēseli atgriežas atkal dievziņā, un tās tālākā gaita ir atkarīga no kādas, un tās sevi izkopusi zemes dzīvē. Augumu dod par to, un par to šajā dzīvē gādā māra, kas kā zemes māra, mīrušu augumu saņem atkal atkal. Vēlis ir augumu neredzamais, enerģētiskais dvīnis, kurš augumam mirstot aiziet viņa saulē. Vēlas dzīvo tepat mums blakus ar mūsu maņu orgāniem neuztveramajā pasaulē. Bet varbūt arī uztveramajā, ja mēs esam atvērtā. Par to arī liecina, teiksim, veļvāju rituālu. Un cilvēki, kas šos rituālus piekopi, jūt šo sarunu ar šiem ar mūsu aizgājēju vēlīšiem, jo faktiski šis veļu, nu, ja tā varētu teikt kūts, veļu rituāla piekopšana, tas zināmā mērā ir arī mūsu tautas spēks. Jo, ja mēs paskatāmies atpakaļ, tad ļoti daudz lielāko uzvaru latvieši ir izcīnījuši taisni šajā tumšajā laikā. Paskatīties Ziemassvētku kaudas, saules kaudas un vēl citas nozīmīgas uzvaras. Jo, nu, tas nozīmē arī, ka šie veļu rituāli ir arī kā viena vēseles kopšanas sastāvdaļa. Jo tā ir saikne ar mūsu saknēm, tā ir saikne ar mūsu senču zināšanām, saikne ar mūsu senču svētību. Pēdējā laikā man ir nācies novadīties gan daudz tādas veļu laiku pircītuālas, ļoti spēcīgu lietu. Bet tā interesanti vairāk tas cilvēks, kas pirmo reizi to saskarās. Un viņa tā smaita, varbūt nenopietni un tam līdzīgi, un kas man tiek pēc tam. Tad viņa paliek ilgi tik domīgi. Pēc kā brīdī, tad viņa saka, tā ir nākot vēl atkal.
man jau patīk, ka pēc tās reizes, kad viņi to ir izbaudījuši, ka viņi to dara paši, un mēs tālāk tautā. Bet vienkārši ļaut cilvēkam sajūst, iziet cauri, parādīt un iemācīt to. Tas jau laikam ir mūsu uzdevums, un tad, kad cilvēks to zina, viņam jau jānes, kas ir tautā tālāk. Un tad tur jau slēpjas tas mūsu spēks. Nu, tad pat dvēselīte. Dvēselīte ir cilvēka, jā, atgriežoties vēl pie vēlu, bet ja man kā vēlis nav mūžīgs. Vēlis dzīvo tikai tik ilgi, ka mēs to atceramies. Tādēļ jau arī šis te vēlis laiks, ka mēs mums atceramies. Arī šī kapu kultūra, ka mēs atsakaidījām pie saviem aizgājiem mīļiem. Mēs atceramies un ar savu mūniņus uzturām pie dzīvības, lai viņi sadarbotos ar mūniņus. Nu, mēs vēl ir cilvēki divišķā daļa, ko Dievs dod cilvēkām piedzīves dot, un kas aiziet atpakaļ pie Dieva cilvēkām izbeidzot šīs saules dzīvi. Un tās tālāk ar gaiti ir atkarīgi no tā, kā tās ir kokusi šajā zemes dzīvē. Un tāpēc arī jautājums par dvēseles kopšanu ir ļoti aktuāls. Un tam praktiski ir jābūt ikdienas darbam. Dvēsele, būdami dievišķi, ir sākums mūsu cilvēciskajam es. Uzrāda cilvēka dabu, raksturu, stāju, domas, jūtas. Emocijas, brīvu, apziņu. Dvēsele ir cilvēka būtības kodols, dievišķā dzirgs. Dvēsele kā Dieva būtnes darījums mūsos. Skaista leģenda māca, ka Dievs ir cilvēku radījis pēc savu dzīvi līdzības. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka katrā no mums ir kaut kāda daļa no Dieva, bet cik tā ir liela. Un otrs, arī pretējais aspekts, tad ir Dieviņā ir arī kaut kas no katra no mums. Viņš klusams, jā? Ja? Varbūt paeksperimentēsim. Man kā te Jānis lika pameditēt, man ļoti patīk, tas viņu doma gājums. Tas gan nenozīmē, ka esmu daudzišu pa spalvai, viņš pret spalvu atcītā viņā. Attīstībā ir pietrūks spēki. Tagad visi tēti ir apsēdušies. Esmu tādi paši uzdrīgumi. Kā jūs varbūt nesakrustosim dotajā momentā, tad tam varēsiet krustot. Krustotām tā ir stāsts. Rakstam mums noliecēt pie malas. Pieveram acis. Un pamēģinām tā mierīgi, mierīgi ieklausīties sevi. Ieklausīties sevi ar jautājumu. Cik tad mani ir no Dieva. Ceļus to daļu. Tad mani ir no Dieva un cita ir varbūt no kaut kā daudz, daudz cita.
jūtās, sajūtās, savietoties ar Dievu un sajūst, cik tā viņā ir no jums, kāda daļa Dieviņā ir no jums. Ja jūs esat ar Dievu savietojušies, tad pamēģiniet paskatīties uz mūsu mīļo jauko pasaulīti ar Dieviņa acīm. Ieraudzīt viņu tādu, kādu redz viņš. Jūs esat daļiņa no viņa. Nu, tad, kad ir izdevies papriecāties par skaisto Dievu pasaulīti, nē, pamazām variet atgriezties šeit un tagad šajā jaukajā vietā. Nu, kā? Jau pārdomā. Un arī paškontrolē. Šatēr padarīt to pašu un paskatāties, vai jūsos ir vairāk kaut kas no Dieviņa mācas klāt. Un arī šodā paskatīties uz pasauli tādu, kādu viņu ir. Jo varbūt viens no cilvēku lielākajām bailēm ir ieraudzīt lietas, kādas ir patiesībā. Jo mums uzspiež ļoti daudz dažādas patiesības, kas varbūt nemaz nav patiesības, bet noteikti aprīdz skats uz dzīvi. Un tā rezultātā mums arī ir bailes ieraudzīt lietas, kādas viņas ir, un tās nebūs tās patiesības, ko mums māca vilcas mācības, tās mācības, kas nav mūsu, un tam līdzīgi. Principā, vēseli nosaka cilvēku iekšējo dzīvi, spēj just, domāt, apzināties sevi. Vēseli ir cilvēku iekšējā pasaulē, un balta vēseli nav nejauša, tā ir gribēta, jo faktiski latviešu piedzīves tev ar latviešu vēseli. Viņš ir nācis šajā vietā ar noteiktu uzdevumu. Gan vēseles attīstībā, gan arī kopējās enerģētikas attīstībā. Jo katrai vietai uz zemes ir savu veidu enerģētika, savus uzdevumus. No mums zemītei šis uzdevums ir nest pasaulē garīgās vērtības. Jautājums ir tikai tas, cik mēs esam gatavi, ko šodien darīt, šodien un uzreiz, šodien un uz rīt. No rīt, rīt jau varbūt ir par vēlu. Jo jāsaka, ka šodien latviešu dvēseli kritus Eiropas gūstā un nespēja izšķirties vai palikt gūstniecībā uz visiem laikiem. Vai līdz ar pirmajiem strasdiem atgriezties atpakaļ uz dzimto zemi. Nespēja izšķirties, kas ir labāks. Pats kungs, pats kalps savā mājā, bet saistībā ar grūtu darbu. Vai arī labāko algots vergs,
ir visa gatava Eiropai. Nu, tātad šodien arī tā ir ļoti liela izšķiršanās spēja. Un, diemžēl, daudzi mūsu tautieši nav šeit, bet ir kaut kur Eiropā. Tas varbūt ir arī saistīts ar to, ka nav jau ieliktas īstas saknes mūsu atbrīvībai. Nav ieliktas pamats piederībai mūsu egregoram. Jo šeit jau tika iepriekš pieminēta skola. Cikkārt ir skolas, kurās tiek audzināta šī latvietība. Jā, ir skolas, kurās ir skola, kā ir zinoši un entuziasti, tur tas tiek darīts. Bet cik ir tāda skola, kur galvenās ir Eiropas kultūras vērtības. Un kādas mēs ir? Mēs jau zinām, kāds augstrām ievietnes paziņo par savām personīgām slimībām, tad par to vēl savu nedēļu presi runām, ne jau par kaut ko citu, kaut kādu citu svētības. Šodien ļoti daudz mācības, kas novirz mūsu no mērķi un grib mūsu izmantot, uzstiepjot savus uzskats, mēģinot iedabūt savā rāmī, kas, godīgi sakot, mums ir stipri par šaubu. Es nesaku, ka visas tās mācības, kuras šeit nāk, kuras tādā vai citā veidā pie mums iepūst, būtu sliktas. Ir jau arī ļoti daudz, kas ko mācīties, ko mēs varam pieņemt. Jo ļoti daudz, kas no mums, kas to, ko izzināšu mūsu seņš, tas jau ir aizgājis nebūtībā. Ja mums jau nebija raksti iekalti atmiņos, vai kaut ko citur, mums jau raksti bija tā ar stāsī. Nu, kā viņas dega, kad dega mūsu kultu pils, mums varēja stādīties priekšā. Tad mums varbūt ir daudz, kas jāmēģina atjaunot, ņemot par pamatu to, kas ir tepat kaut kur blakus. Nu, tad ir pašā laikā jāņem vērā to, ka mēs esam šeit un šajā vietā. Kad nevienmēr viss tas, kas pareizs ir austrumos, ir pareizs šeit un otrādi. Vakar es tā ļoti lielu interesi klausījos Jāņa stāstījumu, jo šamanisms dabas reliģija varētu viņu savādāt kā saukt. Man varbūt šis otrs vārds labāk patīk. Ir tas, kas mums var dar pakaļ pie dabas. Jā, viens ceļš, kā mēs kaut ko varam atrast. Man pašam patīk šajā audziņā pagamīties, jo tur ir ļoti daudz, kas interesants, bet ir arī daži bet, kad ir jāņem vērā, ka šajā vietā varbūt viss ir tā kā citās vietās. Daudz mēs esam dzirdējuši nostāstus leģendas un tam līdzīgi par norvēģu trolīšiem, ka tad, kad mēs viņu stiepjam uz citu vietu, sākās nepatīkšanas vai kādas. Nu, tas ir apmēram arī tāpat, kā sākās nepatīkšanas un ļoti daudz dzirdēts par šīm nepatīkšanām, ka cilvēks pārkāp dažus likumus un stiep mājās atmiņas no svētvietām, ka tad viņam sākās ļoti lielas nepatīkšanas. Nu, to izbaudīšu diezgan daudz kopēju kopēji, kas uzkopjot kopēju, sareizot uz mājas jau kādu atmeni. Un tad es tam nevaru saprast, kāpēc sākās slimības, neveiksmes un tam līdzīgi. Katrai vietai jābūt tur, kur viņai ir jābūt. Un mēs šīs lietas nevaram pārkāpt. Jo svētvietas
Tā ir viena ļoti, ļoti nopietna dvēseles kopšanas vieta. Jo svētvietas, svēta vieta, tā ir arī vieta, kur parunāties ar Dievu, parunāties ar augstākajiem spēkiem. Tagad arī ir nepareizs, nu tas, kas dzīvē ir iegājies, mēs par savām svētajām vietām sakām Māras baznīca. Māras svētā vieta. Ja baznīca tā ir tomēr jaunāko laiku ievedums un varbūt nozīmē kaut ko citu. Jo baznīca, nu baznīca ir vajadzīga tiem cilvēkiem, kas nevar iziet ārā pie dabas un parunāties ar Dievību tiešo. Baznīca ir vajadzīga, lai ar cilvēkiem varētu manipulēt un viņus pārvaldīt kā vidutājs. Tāpēc izgāja ārā savā svētā vietā un parunājās ar Dievību. Šāds svētvietas bija dažāda ranga, bija liels. Tiksim, mums varētu kāds valsts mēroga svētvietas, kā tiksim, mums pulkaini. Bet bija arī pavisam maziņas, jo faktiski katrā lauku svētā bija sava svēta vieta, kāds liels ozlogs, liela liepa, vai enerģētiski spēcīgi akmeņi, kurā viņš varēja iziet ārā un parunāties ar Dieviņu, ar savu augstākajiem svētas spēkiem, un pakot savu vēselīti. Māris Zonis apgalvo, ka kādreiz Latvijai bija tā, kad bija no mājas izdēt, tad pusstundas laikā to varēja kāja nokļūt svētvietā. Nežēl, bet daudzas ir nopostītas. Kaut gan ir arī tā diezgan interesanti neapcāla dati, kad to svētvietu postītāji, kas darīja kaut fizisko darbu, gan arī kas deva komandas to darīt, neesot dzīvojuši ilgu mūžu. Tātad jau pārdomā. Toties, kas ir mēģināši veidot, šīs svētās vietas kopuši, ja parasti dzīvojuši jau dzīvi. Nu, runājot par šīm svētvietām, šajā svētvietās nevajadzētu nest iekšā svešas mācības, svešas enerģētiskas lietas. Jo neapdraudz kādreiz bija tādas svētvietas, kurās arī svētvietas turētājs vai devotis zintnieks, vai no kā mēs viņu sauksim, vakar mēs to runājam, un versijas ir dažādas. Varēja atļauties arī tikai dažas reizes gadā, kad tu vispār negāji iekšā tāda svēta vieta, kuru mīs mūsu gara pasauli. Nu, un ja tur mēs nesam iekšā kaut ko svešu, tad var sākties problēmas. Esmu tādas lietas redzējis. Nebija pārdomā. Un, teiksim, jāpieļina tos pašus pulkainus. Tad laiciņi atpakaļ, kur tika rīkots seminārs, kur bija gan paluņi, ciguni, vēl daudz kas cits. Man nav kas pēc šīm mācībām, bet daudz labāk un harmoniskāk, kad tas būtu noticis kaut kur, teiksim, šādā zālē, un viss mūsu svētvietā, jo vietas gari, nu, ar ko lieta nebija sevišķi apmierināti. Tā. Ja tātad kā tad ir faktiski mūsu dvēseles kopšanas veidi? Veidi ir ļoti daudz un dažādi, kuri viens otru brīnišķīgi papildina. Lūk šo iegaunēt viens otru brīnišķīgi papildina. Tātad tie jau pirmkārt dažādi rituāli, gan lielie gadskārtu rituāli, dzīves ritma,
rituāli, tā sauktie mūžgoda rituāli, sadzīves rituāli, ikdienas rituāli un tā tālāk. Ļoti spēcīga, varbūt pat visspēcīgākā vēstules kopšanas vieta ir pirts. Neaparvēlti, latviešiem ir divas tādas skaistas pirts definīcijas. Pirts ir svētnīca miesai, garām un vēselai. Vai otra vēl varbūt vēl jaukāk. Pirts ir vieta, kur parunāties ar Dievu. Tad tas jau nozīmē, ka pirts ir sakrāla celtne. Un tātad vēsturnieku viedokli skata. Mūsu senču pirts taisīja tālāk no pārējām ēkām, tāpēc, ka bieži dega, lai nenodegtu citas ēkas, ir tikai daļēji pareizs. Jo sakrāls celtnes, sakrāls vietas parasti veidoja tālāk no kustības, tad tur, kur cilvēki parasti tā nepārvietojās, veidoja skaistā vietā, tad, kad tur un tālāk tāpēc, vai kad tur kaut kas notiek, nebūtu traucējumi. Nu, jau pieminot pirti šajā aspektā. Un varbūt paskatoties uz daudz citām vēseles kopšanas iespējām, tad varu teikt, bet jūs man droši vien neapstrīdēs, ka visu to var sabāst pirti, vai ne? Un varbūt tad, kad ir ļoti daudz strīdīgas diskusijas, darīt tā vai citādāk, ka tas būtu jādara pirtī, ka cilvēks ir atvērts, harmonisks un ļoti labi. Gatavs garšo domu, garšo vienmēr uztverēt. Tā ir jau pārdomāma pirts. Tā nav. Tikai tāda vienkārši pasildīšanās slotas pavicināšana. Pirtī var izdarīt īsā laikā daudz tādas lietas, kuras ar citām praksēm jūs ilgi un dikti darīsiet, kamēr dabūsiet rezultātu. Nu, teiksim, lielais attīrīšanās pirts rituāls, nu to tādu pašu efektu, kā kādas četras dienas pilnīgi padošanās. To var dabūt vienā pirts reizē kā tā. Vai, nu, pacīt, ir ļoti daudz daļais dzimums. Pirts arī vieta, kur var kosmētīgi nodarbojās, apzināt, neapzināt. Tad var dabūt tāds rezultāts, ko jūs vienmēr kosmētīgs kabinetā ar lielo ķīmiju nedabūsiet gatavu. Darīts tas tiek ar pilnīgi dabīgām vielām. Un cilvēki bieži mēs saka, ko tu šo rēst? Jā, varēst. Bet var arī uzlikt uz sāpes un būt skaisti. Tā kā mums labas iesības var par pirti ķiedāt daudz. Domāju, ka šīs savas iesmas jūs to turpinās ciedāt. Un ejam par vēlķi. Viens konferences ietvaros trīs cilvēki pieviņu pirti. Tātad tas jau vien arī kaut ko nozīmē. Saprotu skrīt. Ā, teču. Bet tā īsti. Nu, kā vēseles kopšanas veids, tās ir mūsu tautas tiesmas, kuras arī šeit tika pieminētas. Godīgi sakot, jā, par tautas tiesmām sagāk, ka tā ir mūsu bībele un vēl daudz ko citu. Tautas tiesmas ir ielīts ļoti, ļoti daudz iekšā, tikai jautājums, cik labi. Mēs tās saprotam, izprotam. Jo faktiski tautas dziesmas var iedalīt trijās grupās. Tie trijos slēmums.
viens slēdnis ir jaunākais slēdnis uz slēdnījumus, ko mums ir atnesuši kultūras nesēja kristieši. To var novirkt malā. Nu, palikušās sadalās divās daļās. Viens slēdnis ir tā saukās informatīvās tautas dziesmas, kuras stāsta, ko darīt, kāpēc, kad, kā. Tātad informējums. Un otrs slānis ir tā saukās dieva dziesmas, spēka dziesmas, kuras latvietis ciedāja vai skaitīja tad, kad viņš vēlējās sasniegt ātri kādu rezultātu. Gribēja, lai darbi ātrāk rīt. Gribēja iespaidot notikumus. Gribēja radīt savu dzīves telpu un tā tālāk. Jāceraties Rīgai 800 gadu dziesmas svētkus. Ļoti skaisti mēs sākām ar visi ceļkuņiem pilni, trejdevītas reizes. Kā izmainījās gaisotni, bet pilsētas, nu tā ir fantastika. Tā ir arī daudz citas šādas tavas dziesmas, ko mēs dziedām. Tā skaitā arī pirtīgi šādas skaisti. Tavas dziesmas grāmatu un spēku dziesmas pirtīgi, ko mēs dziedām tad, kad pirtīgi pērām. Un neticēsim tavas ticējumam, kas saka, ka pirtīgi nedzied. Tas ir galīgs muļķības, ko mums ir ienesuši kristietību. Jo viņi baidījās, ka latviešus tavu dziesmu dziedās un notikumu notiks, ne tā kā viņiem ir izdevīgi dziedēt arī pirtī droši. Godīgi sakot par to, ka mūsu tautas dziesmas tik labi ir saglabājušās, jāsaka paldies mūsu Dieviņam, kad viņš deva labu padomu Ebreju Dievam Kristum, kurš lika savām abiem dziedāt dziesmas latīņu valodā. Nu, latviešiem tā latīņu valoda iekšā negāja, un viņš tad ieturējās pie mūsu latviskajām tautas dziesmām. Nu, līdz ar to, ka mums gribētas sakrāt. Tā kā liela pārdomā, ne? Arī tur gadās labas lietas. Vismagākā lieta laikam ir tas, kad latvietis, tāpat kā lielākā cilvēks daļa, šodien dzīvo divās pasaules. Pēc savu būtības un izcelsmes, viņš ir kā turās pie dabas pasaules. Un tad ir pašā laikā viņš dzīvo arī tehnoloģiju pasaulē, mākslīgajā pasaulē, ko pats ir radījis. Un šeit jau šis jautājums paliek smagāks. Jo katrai no šī pasaulē ir savas spējas noteikumi. Ļoti atšķirīgi. Jā, arī pat Dieva jēdzienis ir atšķirīgs, jo, ja mēs dzīvojam dabas pasaulē, tad mūsu Dieviņš ir pati daba ar visām tās izpausmēm un visām tās spēkiem, par kuriem mēs nesam parunājuši. Jā, dzīvo cilvēks tehnoloģiju pasaulē, tad turpēdās Dievs ir kādas cilvēku grupas, vai tā savu praviešu radīts, iesaistīts lineārām laikam un vēsturiskai vietai. Ja mēs dzīvojam pēc dabas pasaules dievību principiem, tad cilvēkam ir iespēja attīstīties jebkurā virzienā. Ja mēs dzīvojam pēc tehnoloģiju pasaules dievu principiem, tad iespēja attīstīties ir tikai tajā vienā virzienā, kuru norāda šis dievs. Jau pārdomā, ne? Vai jūs gribētu attīstīties daudz pusīgi, ne tikai tā, kā jūs liek.
Es netaisošu šeit noliekt tehnoloģijas, jo šodien mēs bez viņām reāli nevaram, bet tehnoloģijas, tik cik mums ir vajadzīgs reālajā dzīvē, bet ne kā iekārt. Jo kompjūters, tas mums ir vajadzīgs informācija un sakariem, bet nevajag tur sēdēt un spēlēt kaut kādas spēles, kuras ir vēlākā daļa ļoti raujošu raksturu. Ja faktiski bērni pie kompjūters spēlē, viņi mēs, piemēram, plēst klāt, tur ir tikai tur šaus, pricināt un nekas cits. Un ja mēs bērni ar to mazotums ieliekam, un kaut kā tas ir izdevība, ar mēs to ieliekam, nu tad arī notiek tā, ka kā bija gauniem, kad skola liekas no šaus skolotāja vai kaut kas tam līdzīgs. Tā kā izmantojam tehnoloģiju pasauli cik vairāk un pārējā laikā atpakaļ pie dabas pasaules, tā laikā būtu jādzīvo. Un ja mēs esam dabas pasaulē, tad mums ir arī jāgodā tie spēki, kas dabas pasaulē ir. Latvijas lielāko daļu no dabas spēkiem ir tā ļoti mīļa sauc par mātēm. Valkuris, kas tur tā dzīvi ir akāršies, saka, ka tavu ciesmās var atrast norādes pār par 50 dažādām mātēm. Tās svarīgākās, ka mums ir gan zemes māte, gan uguns māte, vēja māte, ūdens māte. Un tad jau tur tālāk nāk meža māte, pļavas māte un citas. Katrai no šīm mātēm šajā Dieva laistajā pasaulī ir savu uzdevumu, savas iespējas, un visi tikai atkarīgs no tā, cik esam gatavi viņām kontaktēties un sadarboties. Jānis vakar tās ļauti, ka viņus sauca, un es domāju, ka jūs arī jūtāt, kā bija, kad viņš šeit atnāca telpā. Ir pavisam savādāk. Jo šīs mātes arī tika piesauca visdažādākajos rituālos, svešu uguns rituālos. Jo faktiski sarunā ar ugundiņu arī viens no latviešu dvēseles kopšanas rituāliem. Jo latvietis savā dzīvē ir ļoti bieži kuļinājuši šo ugundiņu, lai parunātos ar augstākiem spēkiem un nodot viņiem savus vēlumus. Tas bija ne tikai gads kārtās, tas bija arī tad, kad sāka jaunas lietas, kad sāka māju būvēt par māju nodevu eksploatācijā. Tas bija tad, kad mazajā bērniņā bija krustavas, tas bija arī tad, kad pie kāzes un tā tālāk, jo gumi ir liels spēks. Un uguns ir viena no tādām mistiskām lietām, kur mums ir grūti izskaidrot, jo faktiski uguns ir dzīva būtne. Mēs kādreiz esam pētījuši uguns rituālus uzņemtās bildes, un var redzēt, ka liesmām ir sejas atvērti, ka tur tiešām ir kaut kādas dzīves būtnes. Vienkārši tas laiks, lai par to parunāt, visu ir ļoti īstots. Jo godīgi sakot, arī šie dvēseles kopšanas aspekti ir ļoti, ļoti daudz. Un faktiski konferences rīkotāji tur varētu skatu no šo aspektu taisīt vesela konferences. Tā kā jūs domājat, intensīvi, jo citādi uz savā mūžā visas aspektas nevar sēt no konferences. Ja? Tā kā dvēseles kopšanas aspektiem ir mūsu tradīcija. Tās ir ļoti daudz un dažādas, jā, es jau sākumā pieminēkam vedu mielošanas tradīcijas, daudzas citas, ir svētku svinēšana. Tas ir diezgan skumi, ja mēs skatāmies arī dažā labā, diezgan tādā oficiālā sarakstā, kas par divi latviešiem tās svinamās dienas,
Nu, tad kaut vai teiksim februāri, aiz metiņiem un pelnu dienas, pēkšņi jāraugam Valentīna diena, un tie gan varbūt tie mazāk kaitīgie svēti, ne, bet tie mums ir pavisam sveši svēti, un mums neko saistoši, jo faktiski biznesmeņu svēti, ja, ir pirms Valentīna dienas veikala, bet jūs tur redzēsiet, tas tikai tur nav tam sagatavots. Ja, daudz trakāk ir kalavīns, kaut kā mums tajā pašā laikā ir daudz citu mūsu pašu svētku svinām. Es nezinu, vai šādas svētki var kaut ko dot mūsu dvēseli, tajā laikam jau ne. Tad kāpēc mēs viņus svinām? Vienkārši par to padomāt. Arī varbūt tāda lieta, ka mums varbūt pārāk maz, mēs pievēršam uzmanību svētkiem, mēs varbūt pārāk daudz pievēršam uzmanību visa veida sēru dienām. Es neesmu pret viņām, ir lietas, kuras ir jāatcerās un ir noteikti jāatcerās. Mums varbūt tās daudzās varētu kaut kā apvienot, nu, tur pāris tādās kaut kādās dienās gadā. Es domāju, ka tas būtu pilnīgi pietiekoši. Ir jau vēstures notikumi, kur liecinieki jau vairs nav šai saulē, bet, nu, mēs viņus tik ļoti atzīmējām, ka bieži vien tas viss sauc arī, nu, netika vajadzīgas reakcijas mums. Kad mēģināt kaut kā atbrīvoties no kaut kā, kas nav tik vajadzīgs. Jo dvēseles kopšanā jau arī mums absolūti gan līdz nepalīdz mazas informācijas līdzekļi, kad atājas vaļā, kas tad tur mums garās tikai negatīvisms. Kā vienā reizē vien ziņu vadītājs teica, piedodiet, šodien man nav neviena laba ziņa, visas tikai sliktas. Es domāju, ka mums ir pietiekami daudz visa kā laba, par ko runāt, ko izcelt. Un nevajadzētu mums vēseli, tai sēdināt nekādu šo negatīvismu. Ne, nu, priekšpirdniekiem tas ir atpaldāt neklausīt, jo mums ir atpaldāt ar jāpūļu, bet mēs katru dienu dzīves un jāmazgāt cilvēkam tas negatīvismas noši. Bet mēs jau varēsam tikai cilvēkam, katru dienu pirti neesam gatavi iet.